Telefona zvans decembra sākumā no Talsiem pēdējos gados ir ierasti patīkama lieta. Aizbraukt ciemos, uzspēlēt hokeju un parunāties par dzīvi. Tāds sākās smagais menedžera darbs. Kā sakomplektēt un apģērbt komandu gada svarīgākai, un taisnības labāk jāteic televīzijas komandai, vienīgajai spēlēt, derēs? Nē. Mēs braucam uz Talsiem, lai paklausītos stāstus par veciem labajiem laikiem, lai izbaudītu pirmās ārpus Rīgas uzbūvētās halles šarmu, lai uzspēlētu hokeju un lai ieklausītos arī talsnieku sapņos vai vīzijā par jaunu halu. Krekls arī vēl dar. Vienmēr prieku gaidīju, kad pienāks tas brīdis, kad varēsim iet uz treniņu un gājām vienmēr ar kājām, pašas nesam somas. Nu, tālu nebija jāiet, tepat no pumpura ielas, tas var pēram minūtes 15. Bet es atceros, ka tas prieks vienmēr bija iekšā tāds, jo tā ledes sezona bija gaužām īsa, salīdzinot, kā tagad ir. Un tad katra minūte šeit uz laukumu tiek izbaudīta. Talsi ir hokej, Kurzemes galvaspilsēta, var teikt tā, es tā uzskatu. Es atnācu uz Talsiem tieši tajā vasarā, tad cēlās arī šī hala. Tāpēc visi bija Subotņikā iekšā, vairāk sestdienas pēc kārtas. Un likām to, tos neprofesionālos darbus, ko varējāt tačkām, visu to mums to mēs darījām. Hokejisti un vecāki, kur varēja? Kad tikām šeit uz ledes, tā likās pasaka. Tā bija pasaka. Talsos. Vakarā mans fāteris ar viņu iedzēr šnabi. Otrā dienā tam mums tā kā biks arī. Tā ozolīts dzēr šnabi. String. Biks man vien ir līdzat. Nē, vecais ir. 47. Tavs aizēt. Nu jā, ja Paulus spēlē. Do Ventspils cēļ. Nācieši ar trešā numurā mēs esam. Nedavar stūzums. Vecais īdolīs man iedeva šitos Mūsdienu Talsu hokeja tēvs Imants Ziediņš pulcinājis vīrus, kuri pirms nieka 50 gadiem 1968. Izcīnīja pirmo vietu lauku sporta biedrības Vārpa Latvijas čempionātā. Pirmais, ko man tēvs spēlēja, ka es biju tik maziņš pārcēl pa laukumu, tas bija uz ezeru. Šis ir ceturtais laukums. Šitas jau neoficiāli saucās Ziediņa laukums. Un daudz Rīgas komandas, mums tie brāķi, ka mums tas plēts pamaz ir, un ģerbtus pamaz, un dušs pamaz. Un galvenais, un vasarā lieti, nevar uzliet ledu. Jā, vasarā. Tas arī, jā. Un otra lieta ir tas, ka nevar mēs tiem bērniem, ja, kad ir līdz 16 gadiem, un tad viņiem ir jāiet, jāemigrē, jo mēs nevar, mums nevar notikt tās Latvijas čempionāta spēles. Ja. Un mēs es uzskatu, ka ir pelnījuši, jo mums puikas, bijuši audzēgi hokeja klubu spēlē daudzās komandās un ne tikai spēlē, bet ir arī treneri. Visos klubos sāko tā Ventspils, Liepa, Jelgava, Rīga, tie man bijuši audzēgi, kas ir. Tā nu bija tur augšā ierakstīts, ka vienam no Imanta Ziediņa priekšgājējiem Talsos Arnoldam Stibam šī paliks pēdējā hokeja spēle. Vēl veicot svinīgo iemetienu, viņš pajokoja, kad Talsos būs lielais laukums, atsākšu trenēties. Latvijas čempions Brocēnos, Vārpas čempions Talsos un tam pa vidu vēl Kuldīgas vulkāna futbolists. Viņa pirmā hokeja nūja bija Līgas Kārtla Zars, ripa no gumijas papēžiem izgriezt tripulis, kāju sargi aiz zeķēm aizbāstas grāmatas. Bet tie bija sīkumi, jo tā gribējās spēlēt. Ar Ziediņa audzēkņiem arī mums, televīzijas komandai, ir iespēja uzspēlēt. Maigon, kāpēc neslido? Ātrā izvirzīšanās vadībā gan bija mānīga. Un lai vai kā mūs glāba atsevišķi hokeja spīdekļi un jo īpaši laukuma saimnieku aizlienētais vārtu vīrs Andrejs, šoreiz bez ierunu zaudējums – 3-7. Labi vēl, ka pēcspēles metienu serijā izdevās nedaudz revanšēties. Abās komandās uz ledus bija kārtīgs paudžu kokteilis. Pretiniekiem pat hokejisti trīs paudzēs – tēvs, dēls un mazdēls Mežiņi. Tētis, te spēlēji, trenējies jokeidi. Tev kopā brāļiem, kurpnieciņiem, jūs bija baigi laba maiņa jokeidi.
Viņš vienu piespēli iedeva, viņš vienu piespēli iedeva, un man izdevās sodmetienu iemest. Ei, Valters, iesim! Vecākajā hokeja halē Latvijā ir patīkami viesoties, jo te ik uz soļi ir redzams saimnieku savām rokām paveiktais. Taču paši talsinieki ir pārliecināti, ka jāiet uz priekšu. Pilsētā nepieciešama moderna halle, kas apvienojumā ar peldbaseinu, būtu ļoti efektīva arī ikdienas lietošanā. Enerģijas apmaiņas sildot ūdeni un saldējot ledu būtiski samazina uzturēšanas izmaksas. Mēs sapņojam par turpinājumu esošai hokeja hallei, kas ir uz doto brīdi vecākā Latvijā. Un kura savu devu ir devusi Talsu hokejam un sapņoju par turpinājumu, tad tā būtu jauna hokeja halle ar šoreiz standarta izmēru, kas būtu lielāk nekā patreiz siltām ģērbtuvēm un jaunajām iespējām, jaunajiem hokejistiem Talsu. Man liekas, tas ir tas moments, kad, ja tev kaut kur ir tās hokeja tradīcijas, ka viņas ir jāturpina. Nu, tā kā teica, Talsis ir viena no tām vietām, kur ir šīs hokeja tradīcijas. Viennozīmīgi ir. Viņas ir, un šeit arī grupas, kas šeit slido un trenējās, tas vien norāda, ka tas ir nepieciešams. Nāk šeit arī mazs lidotavs, ir pilnas. Mazs lidotavs ir pilnas, cilvēki nāk mācīties, un atnāk 50 cilvēku šeit par mazu. Baseinu un halles idejas iniciatori to vēlas veidot par objektu, kas Talsus padarītu par pievilcīgu aktīvās atpūtas galamērķi un arhitektonisku vērtību pilsētvidē. Eiropā sporta objekti daudz viet papildina pilsētas vaibstus, nevis tiek izstumti pļavās pilsētu nomalēs. Mērķis ir neattālināt šo būvi no centra. Mums arī ir tā ambīcija radīt šo kompleksu ļoti kvalitatīvu arhitektoniskā veidā. Un līdz ar to mēs tomēr mēģinām skaidrot sabiedrībai, skaidrot pilsētas vadībai, skaidrot novada cilvēkiem, ka varbūt labāk nepasteikties, bet tomēr atrisināt viņu kvalitatīvu. Sapnis par halles atklāšanu 2021. Gadā, kad Rīgā notiks pasaules čempionāts hokejā, protams, ir visai ambiciozs. Bet pirms 30 gadiem, būvējot pirmo halli ārpus Rīgas, talsinieki jau vienreiz pierādīja, ka neiespējamais ir iespējams.